tad diena numur 4, šīs dienas plāns liela ne tikai braukt uz Valdemosu. Bet gan jau, ka tāpat tās noiesam vēl kaut kādas 10 km stabili. Tā kā līdz Valdemosu ir tikai 8 km. Varbūt atnāks man atpakaļ kājām, zin kā. Tipiski mums. Turisti šeit atradēja. Tikai un vienīgi vārts pensionāri. Un vārts pieši domāju. Es man liekas, viņš nebūtu. Tāds izkustīt. Vienīgais, ko tu tos atspūšas interesē, tas ir pludmales pupu safāri. Oh, come on! Tas ir apsins. Un ko es tev teicu, ko mēs varētu redzēt? Mēs jau kāpjam augšā kādu pusstundu bez apstājas un esam super nosvīduši, super slapji, bet nu tur visu laiku ir tāds maza šaura tatiņa. Drīz būs nākamais apskats objekts. Sabulis saka, kad lejā netiks. Un pamēģinu izsaukt taksi šajien aizsūtniem lokāciju, lai viņš atbrauc pakaļ. Es esmu kādu dzirstu un saukstu. Neko īsti nevar redzēt. Zariņi priekšā. Thank you.
sārtīgi lietas laikā normāls traumīts ir. Ir sevišķi tur, kur mēs gājām gar to, to vienu īpašumu. Bildi vajag? Nu, labs ir. Kā tev patika Kalniņš? Nu, sākumā patika, tad briebās, tad atkal patika. Un tagad? Un tagad gribas rēst, bet ir tāda gandarījuma sajūtiņa, ka mēs to, ko forši izdarījām. Ne to, ko tipiskais turis dara. Es braucu uz Valdemosiju, apskatās to kvadrātē no dārza ar apaļo viducīti, un tad aiziet pāēst kaut kur. Jā. Un tad brauc prom. Būtu apmācīgi, būtu ideāli. Bet es domāju, ka mēs šodien beidzot varētu nopeldēties viesnīcu basēnā. Jo ir jau ceturtā diena un mēs to vēl neesam izdarījuši. Bet vienāk paspēsim. Basēns slēdzās septiņos. Slēdzās. Noteikam, ka tā dirba. Bet tāpat tās tur var iet un sēdēt Wi-Fi. Jo tā ir vienīgā, principā, normālā vieta, kur ir Wi-Fi. Nevis otrajā stāva numuriņā, bet tālākajā galā pie basēna. Varbūt tas internets ir... Rūters? Kaut kāds kaimiņu mājas internets. Varbūt esam viņi ir uzkakojuši to Wi-Fi un pārsaukuši viesnīgas vārdā. un tāpēc viņš ir labāks tā kā tālāk no viesnīcas nekā viesnīca. Mājoklis. Kā es gribētu tagad kebabu vai burgeru pielocīt? Tad kebabu vai burgeru? Gan, gan. Tomēr tas būs labākais. Salut. Salut. Uztais, kur mēs esam? Kur mēs esam? No vienas mums, kur mēs esam? Mēs esam Valdemosā. Mēs vairs neesam kalnā. mēs esam civilizācijā tikai. Un esam nopelnījuši augstu aliņu un tapas. Redzot, mēs ēdīsim tapas. Kaut kādu tapas. Jā. Tā nevajas mums kādas, jo tapas ir, cik es sapratu, vienkārši kaut kas maziņš. Kaut kas maziņš. Un daudz vai maz, nezinu. tapas ir kaut kāda uzkodas. Principā tapas ir kaut kādas uzkodas. Jā. Un mums apkalpo tanti, kura runā angliski, kā, bet nevar saprast, ko viņa saka. Un viņa pieminēja burgers, kurus tur stāv visu laiku. Mēs nevaram saprast, mēs varam viņu sēst vai ne. Turēja apēst vienu. Jau redzētu, ko viņa teica. No, no, no eating, no eating. Jau tingārā. Tā ir smuki. Cik forši? Cimts forši. Cimts forši. Reku palma. Jā. Palmiņā. Līvo vēņā, bet ir aizvērš. Un tev vismaz nav saule. O, jā. Vismaz apakšstilbēm, kas ir ļoti patīkam. Un te nav daudz cilvēku, kas ir vēl patīkamāk. Jā. Bet pārējiem man teikt domā, ka mēs esam vācu turisti. Pēc, ka mēs sakam jā. Jā. Ko mēs tikko nopirkām? Kādu kļu
Nu, laikam jānogaršo. Es jūtos bišķīt vīlies, iekodīt. Bet varbūt vēl bija milzīgs trauks ar olīvām paredzēt, kur mēs ledu sūtījām. Kā tas ir? Es domāju, ka es paņemu... Es nezinu, kādi. Uuu, kā tu gaužos. Nē, skaties, kā to dar. Paņem maizīti, jā. Nu. Tad tu uzliec kaut ko no šitā. Paņem uzliec. Tad tu... Kas tas ir vispār? Tā ir tomāta pasta. Izskaties pēc ikriem. Tad tu uzliec, piemēram, desiņu. Nu. Kas tas tāds? Zivs? Nē, tas nav zivs. Tomāts? Ā, jā, tas ir tas. Pagaršo. Pēc kā garšo. Nekad mūžā neko tādu neesmu garšos. Es nevaru pateikt, kas tā pa garšu. Salts, kāps, sāģi, rūgts. Bišķiņ tā kā piparots. Nu, piparots kaut kāds. Pēc vabls nedaudz. O, aiziet! Something. Es teiktu, ka tas ir čorizos. Tikai ļoti as... Nu tā, desiņa. Kā viņi saucās? Čorizos. Čorizos. Ļoti vienkārši as. Desiņa. Porši tāda ieliņa. Tā arī skaisti ir. Viss ir skaisti.